Re, viss ēters ir te! Čaikovskas sievas pirmizrāde Rīgā tika gaidīta ar zināmām bažām, jo filma jau bija sacēlusi traci Kannu kinofestivālā, kur tā šogad bija vienīgā krievu filmu konkursā, ar motivāciju, ka filma tika pabeigta pirms Krievijas kardarbības uzsākšanas Ukrainā. Šokējot pasauli un sašķiļot pasauli, karš turpinās vairāk kā pusgadu, liekot doties emigrācijā daudziem kultūras darbiniekiem. Ja čustuju sebe svobodnim čelovekam i Es jūtos brīvs cilvēks, kurš ir ļoti sarežģītos un skarbos apstākļos, kā mēs visi. Jūs jūtaties brīvi, bet jums arī ir bail par savu valsti un tuviniekiem. Strašna za budušie vašai strani, vam strašna za budušie vaših rodsvinikov, dītī i pročie. Jums ir bail? Jā, man ir bail. Tāpat kā jums, tikai jūs esat savās mājās, bet mēs bijām spiesti aizbraukt. Tebā domā, mēs vienuštini ujehaļ. Pēc krimināla vajāšanas sodāmības atcelšanas, aizdomās par naudas izsaimniekošanu Gogoļa centrā, Kirils Serebreņikovs emigrēja no Krievijas 2022. Gada martā, nosodot Putina politiku un karu Ukrainā. Kannu preses konferences laikā Serebreņikovs izpelnījās asu starptautisku kritiku, jo aicināja atcelt sankcijas oligarham Romānam Abramovičam, kurš ir viens no krievu kino mecenātiem un arī filmas Čaikovskas sieva finansētājiem. Tas šo filmu padarīja par spitāli, ko būtībā izstūm no tirgus un arī potenciālo laureātu saraksta. Сегодняшняя Россия делает всё, чтобы быть не Европой. Šodienas Krievija dara visu, lai nebūtu Eiropā, bet 19. Gadsimta Krievija bija Eiropas kultūras sastāvdaļa. Čaikovskis bija saistīts ar vairākām pasaules mūzikas akadēmijām. Viņš piedalījās Carnegie zāles atklāšanā. Filma Čaikovskas sieva ir psiholoģiska drāma, stāsts par neiespējamu mīlestību starp dižo komponistu Pēteru Čaikovski un viņa laulību ar konservatorijas studenti Antoņinu Miļakovu. Homoseksualitātei 19. Gadsimtā pat nemācēja atrast apzīmējumu, un arī visu padomju laiku tā bija tabū tēma. Для меня табу это не существовало, а в России существовало. Man šāds tabū neeksistē, bet Krievijā eksistē. Krievijā oficiālā propaganda negribēja pieskarties viņa seksualitātes jautājumiem. Es uzskatu, lai izprastu tāda līmeņa mākslinieka personību kā Čaikovskis, mums ir tiesības uzdot interesējošus jautājumus. Kirils Serebreņikovs Latvijā ir labi pazīstams un cienīts režisors, jo režisējis izrādes Latvijas Nacionālajā teātrī labi pazīstams un festivālu apritē ir bijušas vairākas viņa filmas māceklis Vasara, Petrover gripu. Serebreņikovs vienmēr savās filmās bijis sociāli ass, meklējis tiešas atsaucis uz tagadni. Un glavni ruski Čaikovskis ir nozīmīgs komponists, kurš pārstāv to Krieviju, kura ir izzudusi. Ne jau Čaikovska Krievija uzsāka karu un bombardē Ukrainu. Filma Čaikovskas sieva nav nopirkta izrādīšanai Baltijas valstīs un paliks tikai festivāla apritē. Daira Abuliņa, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.